Re, viss ēters ir te! Gatavojoties personāla izstādē Mīklēnkā spoguli, glaznotāja un scenogrāfa Krista Dzudzilo daudz domājas par cilvēku atmiņu un tās vizuālajiem uzplaiksnījumiem. Savu interesi par fotogrāfijām viņa apvieno ar glezniecību, šoreiz iedvesmojoties no ģimenes fotoalbumiem, fragmentāri izkadrējot attēlus un atstājot telpu skatītāju iztēlei. Es esmu tā paaudze, kur pie man bērnības atmiņas man konstruējas tieši no attēliem, un es jau vairs pat neatceros, vai tā ir mana subjektīvā personiskā atmiņa, vai tā ir attēla atmiņa, kuru es esmu padarījusi par savu. Mani fascinē fotoattēls, un es esmu tos krājusi un vākusi kopš es sevi atceros. Man liekas, ka fotogrāfija ir kaut tāda realitātes miniatūra, kas reizē ir reālāka, citreiz vai ekvivalenti reāli ar sadzīvisko realitāti. Baltais laukums māksliniecei saistās ar datorprogrammu Photoshop, ar kuru viņa bieži darbojas. Bet izstādē galerijā Daugava baltais paplašina attēlu nozīmi. Kādā bildē redzam mākslinieces māsu pie dzimšanas dienas galda, kādā mamma, vienā arī pati Krista ar peļastītēm. Man patīk sakotam attēlam. Tas ir arī viens no iemesliem, kāpēc man patīk strādāt ar gleznām pamatmateriālu, izvēlētos fotogrāfiju, jo tāpēc, ka es varu viņai sekot, neuzdodot jautājumus, kurus man pašai šobrīd vismaz risināt nav interesanti, jo mani paši pārsteidz, piemēram, tas, cik dažādi var izskatīties, piemēram, cilvēka miesa. Tieši šīs fotogrāfijas vienkāršošanas vai gaismas jūtības specifikas dēļ. Glezniecība pati kā materiāls atklājas man arī kā tāds brīnišķīgs, mistisks process, kas ir tā kā vērtība pats par sevi. Un tā ir liela bauda. Arvien vairāk es varu iegūt baudu lielu no paša gleznošanas procesa. Telpā izvietot arī betona pieminekļi neuzgleznotajiem darbiem. Aneta Lesīte, Haralds Vecvagars, Latvijas televīzija.